Sveicināti, darbie draugi! Čau! Šodien es jūs iepazīstināšu ar ļoti jauku meiteni, Sindiju, kura piedalījās projektā, izmaina savu dzīvi 90 dienās un ir atnākusi pastāstīt par saviem lieliskajiem rezultātiem. Varbūt iesākumā tu varētu pateikt, kādas tieši programmas, mērķu programmas tu izgāji un kādi bija tie iemesli, kādēļ tu izvēlējies uzsākt veselīgu dzīvesveidu un iziet pēc veselības koncepcijas? Es izgāju kopā divas programmas. Sanāk, es gāju pēc tās veselības koncepcijas sistēmas. Pirmā bija tātad veselās lēnu trakts un otrā kolvada plus. Kāpēc es to sāku? Īstenībā tikai un vienīgi tāpēc, ka man bija problēmas ar lieko svaru un pēc 50 diētām un ļoti, ļoti daudz sporta zāles apmeklējumiem. Es sapratu, ka kaut ko es daru nepareizi, kaut kas nav kārtībā, es tik ļoti cenšos un bija pat nedēļas, kad es ēdu tikai un vienīgi dārzeņus un augļus un tāpat tās nekas nepazūta, nekas nemainījās un tad es sapratu, ka kaut kur ir tāda ļoti dzīva problēma un kaut kas ir jāmaina. Tāpēc īstenībā arī nolēmu sākt pievērsties tam kaut kam jaunam, kaut kam nebijušam. Kaut kam veselīgam un pieņēmu izaicinājumu piedalīties šajā programmā. Tieši tā. Un kā tu jūties uz doto brīdi? Kas ir mainījies tavā dzīvē, kopš tu izgāji šīs programmas? Kas ir mainījies īstenībā pēc Kolovada Plus? Uzreiz pēc pašas programmas es pazaudēju diezgan daudz lieko svaru. Un, protams, tā pirmā doma bija tāda, ka tāpat kā visām ātrijām diētām, kad tas viss nāks atpakaļ un nāks vēl dubultā. Bet patiesībā bija tā, ka uzreiz pēc programmas iziešanas kaut kas ir jāatnāc atpakaļ, bet es pamanīju to, ka man ir sakārtojusies vielmaiņa. Ja iepriekš ēdot tikai un vienīgi ļoti veselīgus ēdienus ar zemu tauku saturu un tā tālāk un skaitīju kalorijas. Viss gāja labumā, tad pēc šīs programmas es jūtu to, ka es varu ēst vairāk, es varu sportot mazāk, man beidzot vielmaiņa ir tāda, kādai viņai ir jābūt. Tu vari galvā rezultātu atļauties ēst to, ko tu vēlies, un tad varbūt mazliet panodarboties ar bedarbiem, uzēst kādu kūciņu, vai ne? Jā, nekas slikts ar tevi nenotiek. Un vai tu pamanīji vēl kaut kādus, teiksim, papildus rezultātus? Varbūt tev kaut kādas nogāja, kaut kādi pleķi, vai parādījās kaut kas jauns? Jā, īstenībā bija daudz papildus lietas, pat diezgan negaidīti. Man jau tā ir ļoti biezi mati, un viņi palika vēl biezāk. Es pamanīju, ka man visur ir daudz mazi matiņi izlīduši. Saistībā ar ādu man īsti nav bijušas, teiksim, tieši ķermeņāks problēmas, tā kā, varbūt viņa palika mīkstāka, spīdīgāka. Kā ar enerģiju un pašsajūtu, teiksim, kaut kādā dienas stresa noturībā? Vai jūti kādas izmaiņas tādas? Jā, es īstenībā jūtu, ka man ir vieglāk no rītdiena pamosties, man ir vairāk enerģijas, man ir vairāk vispār tā motivācija, jo bija, protams, arī visādas, ja agrāk bija vairāk tās smagās, melnās dienas, kad no rīta pamosties neko gribās gulēt un nekas vairs šajā dzīvē nav vajadzīgs, tad sākot, ja īstenībā jau pēc pirmās nedēļas ar šo te pirmo zanu taktu programmu es sajūtu, ka man ir ka es ceļos no rītiem un es ceļos ar prieku un es ceļos agrāk un man ir vairāk enerģijas, man gribas darīt kaut ko, likt kaut kur iztērēt šo enerģiju un jā. Brīnišķīgi rezultāti, Sindija. Ko tu ieteiktu tiem, kas vēl nav nolēmuši vai svārstās par nolēmšanu pievērsties veselīgam dzīvesveidam un veselības koncepcijai? Ko es ieteiktu? Nu, īstenībā, mēģināts nav zaudēts, kā saka, neko, kas jau slīdz nenotiks, ja pamēģinās. Un tad, kad sajūtīsiet tos rezultātus, tad, kad redzēsiet, kad visas mazās problēmiņas atrisinās, tad arī atrisināsies lielās, vai ne? Jā, atrisināsies lielās problēmas, jā, tieši tā. Paldies tev par sarunu, tu biji lieliski, kā vienmēr. Visiem, paldies tev arī.